Re, viss ēters ir te! Uz Mežaparka zaļo teātri garu un garā rindā stāv hip-hop mākslinieka Anša Dairadas cienītāja pūles. Kamēr visiem pārbauda Covid certifikātus, dokumentus un biļetes, paiet vairākas stundas. Pa to laiku publika iesilda reperis Rolands Če. Es esmu pats no viņa daudz ko mācījies. Gan to garīt to pašu, kā uz skatuves, kā repot pareizi uz skatuves, kā ritmā labi iet. Nu, viņš man vienmēr bijis, gan savā ziņā mentors, man daudz palīdzējis. Lai tagad redz, kas bija neredzīgi, hip-hop eņģeļus ceļamies debesīs, nevis kā krusts, bet kā erekcijas. Pirmo reizi tik lielā koncertā skan dziesmas no Anša pēdējā albuma Liela māksla, kas ierakstīts pērnu Covid apstākļos mazmazītiņā telpā, bet ticis godalgots ar mūzikas ierakstu gada balvu zelta mikrofonu, iegūstot gan gada pašmāju hip-hop mūzikas ierakstu apbalvojumu, gan labākā albuma titulu. Es neatcerējos šīs tā kā sajūtas, kā tas ir, kad ir īsts koncerts, tā kā bars ar cilvēkiem un visi ir, visiem ir kaut kas vienojošs, un tas vienojošais ir kaut kas, ko es mājās uztaisīja mazā kastītē datorā. Nu, tas arī ir pandēmijas albums, būsim godīgi. Viņš sanāca ļoti tāds par iekšējo pasauli vairāk un ceļojums sevi. Reizi man paliek grūtapsīt, un tas ir normāli, kas sūts mīt. Dienas beigās dabūju to visu, kas man trūts ir. Vārdi un arī pats beats, nu, ir daudz savādāks kā citiem latviešu hiphopperiem. Katrs beidzina izteikties tā, kā viņš vēlas savā valodā. Ansim tas izdodas ļoti labi. Tas ir Ancis, tas vienkārši ir Ancis. Un jau brašs hisparās, un tā no hiperbolu brašs. Brašs nelegāli pišās, tā kā incest kaut kāds traps. Ļoti laba enerģija mūziķiem, ļoti laba enerģija. Un tāpēc mēs visi esam šeit, mēs vienam gribam to enerģiju uzkrāt un vai tiktu caur šiem laikiem. Mūzika, personība, pilnīgi viss. Paskatieties uz publiku! Skarakītās! Viņš ir gudrs, viņam ir laba enerģija. Es nāku smagi, jo arī jāpulsies, es esmu smagi. Man laikam patīk atstāt sevi nedaudz pasīvākā pozīcijā un vairāk runāt par to, kādās lietās ir vērts ieklausīties un kāpēc. Bet man ir prieks vienkārši atstāt savai sētai vārciņus vaļā un paskatīties, vai kāds ienāks paklausīties. Un tas arī viss tur tā maģija. Koncertu apmeklēja Aneta Lesīte un Dzintars Spriņas no Latvijas televīzijas.